Vai tur balta ābele dārzā uzziedēja? Nē, vien mati māmuļai attaisījās vējā. Augu nakti dēlus tā tukšā mājā sauca. Augu nakti pretītāji neviens neatsaucās. Nesauc māte, nepārnāks dēli tālā ceļā. Pāri tavai dzimtenei posta viesuls veļas. Rudenī, kad gājputni pāri purviem klaigās, teic, lai nestie launagu svešās zemes taigās. Tur bez saules vakarā tavi bērni cietu pelavmaizes donu kremt. Kā lai mājās ietu? Važas kājās sakaltas, nogurušas acis. Veļu tumsā tiem neviens ceļu nepasacīs. Tumsā gaišu uguni, dēlus gaidot šķilšu. Ja tie mājās nepārnāks, trejas saujas smilšu. Reiz uz viņa kapenēm manā vietā metīs tie, kam spēka diezgan būs iziet rītam pretī. Bet vai var tie nepārnākt, kurus māte gaida, līgavas un sievas, kam aizlūkšanas gaida, nešalds balta Daugava, rimsties viļņot jūrā, lai tie dziet, kā mājās sauc bāru dziesmu sūra. Tumšā naktī ābele balta uzziedēja. Kas tik spožu sudrabu izkaisie vējā? Augu nakti, dēlus, tā tukšās mājās sauca. Augu nakti, tai neviens pretī neatsaucās.